Jēkabpils vēstures muzeja brīvdabas nodaļā Sēļu sēta norisinās meistardarbnīcas dzijas krāsošana ar dabīgajiem krāsojuma augiem otrais posms, kuras laikā tiks pabeigta dzijas krāsošana. Pirmā meistardarbnīca Sēļu sētā norisinājās no 13. Līdz 14. Augustam. Šodien mums notiek meistardarbnīca, notiek dzijas krāsošana ar dabīgiem krāsaugiem priekš Krustpils tautas tarpa brūnci. Mums ir krājuma brūncis, Krustpils tautas tarpa, un mums ir doma, ka mēs šim vecajam, pēc šī vecā parauga, mēs piekrāsojam dzijas, kā tas notika senāk, tieši šim brūncim noteiktajam. Un pēc tam no šīm krāsotajām dzijām ar dabīgiem krāsaugiem tiks krāsots, tiks uzausts, viens Krustpils rūtainais brūncis, kas nonāks muzeja krājumā, lai pēc tam varētu likt iekšā muzeja ekspozīcijā saistībā ar Latvijas tautas tērpiem, tieši Krustpils tautas tērpu kā tādu. Krustpils brūnča rūtaina aušana notiks rudens pusē, kur arī tiks aicināt nākt dalībnieki skatīties, kā tiek uzmests audeklis stelēs un arī varēs skatīties un līdzdarboties šī brūnča aušanā. Dzijas krāsošanas meistardarbnīcu vada Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta etnoloģijas nodaļas pētniece Anete Karlsone, kura stāsta, ka šoreiz dziju krāsos zaļā krāsā, izmantojot pelešķus. Ja pelešķi nedos vajadzīgo zaļo toni, tad rītdien zaļo krāsu dzijas krāsošanai iegūs no nātrēm vai vībotnēm. Iepriekšējā dzijas krāsošanas meistardarbnīcā dzija tika krāsota melnā krāsā, izmantojot alkšņa mizas. Šoreiz centīsies iegūt vēl izteiktāku melno krāsu, krāsošanā izmantojot pervas koku, jo no alkšņu mizām iegūst ļoti tumšu brūno toni, bet pervas koks dod spilgti melnu krāsu. Būtiskākais visā šajā procesā ir nevis tas, ka tā darīja mūsu senči, un vienkārši tāpēc, ka viņi savādāk nemācēja izdarīt, bet tāpēc, ka tās ir ļoti senas prasmes, kuras mūsdienās ir uz izzušanas robežas. Un šobrīd visā pasaulē runā par nemateriālo kultūras mantojumu, kura viena daļa ir šīs dažādās amatniecības prasmes, kuras apgūt mēs vienkārši kļūstam bagātāki ar to, ja mēs kaut ko neaizlaižam zudībā vienkārši savas dažādu iemeslu dēļ. Ja mēs to atkal no jauna apgūstam, tad mēs kļūstam kā tauta, kā cilvēki, mēs kļūstam bagātāki. Tautas tērps nesastāv tikai no brunčiem, bet arī no zeķēm un jostām. Tāpēc dzija tiks krāsot arī dzeltenā krāsā, izmantojot dzeltenās ilzītes. Dzelteno dziju vēlāk izmantos zeķu adīšanā un jostas aušanā. Sēļu sētā visiem meistardarbnīcas apmeklētājiem bija iespēja arī aplūkot iepriekšējā reizē nokrāsotās dzijas, kā arī citus dziju paraugus, kuri ir krāsoti ar dabīgajiem krāsojuma augiem. Zemgales kultūras programmas projekts Darini pats savu Krustpils tautas tērpu notiek pateicoties Valsts kultūra kapitāla fonda un akciju sabiedrības Latvijas valsts meža finansējumam. Zāne Pārpuce, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.